VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereo fonds piedāvā. 40. Gada jūnijas. Padomju Savienība okupē Latvijas Republiku. Valsts tiek nograuta līdz pamatiem. Bet kas ir valsts pamats? Tie ir cilvēki. Cilvēkiem okupācija bija laupīšana. Prātam neaptverams stāsts par pieciem laupīšanas vīņiem viena gada laikā. Šodien to sauc par baigo gadu. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Atpakaļ raugoties vēsturi šķiet vienkāršāka nekā tad, kad to piedzīvo. Tagad ir acīmredzams. Latvijas 40. Gada okupācija bija izlēmta jau gadu iepriekš. Ar Stalina-Hitlera neuzbrukšanas paktu. Jau 39. Gada rudenī Latviju pārpludināja padomju karabāzes, un nākamās vasaras straujie notikumi bija tikai loģisks nenovēršamības gals. 16. Jūnijā Maskavas ultimāts, 17. Jūnijā armijas ienākšana, 20. Jūnijā marionešu valdība, 14. 15. Jūlijā Viltus saimas vēlēšanas, 21. Jūlijā saimas lēmums par padomju varu, 5. Augustā Latvijas pievienošana PSRS. Mazāk kā 2 mēnešu laikā valsts bija iznīcināta. Nākamos 50 gadus par šīs patiesības pieminēšanu cilvēkus bāza cietumos. Šodien to māca pamatskolā. Taču arī šodien netrūks tādu, kas acīmredzamo patiesību negrib pieņemt kā stūrgalvīgi pirmklasnieki. Visgrūtāk to ir pierādīt šai mājai, Krievijas federācijas agrāk PSRS vēstniecībai. 40. Gadā tieši no šejienes tika diriģēta melīgā Latvijas nolaupīšanas parādi. Staļina emisārs Andrejs Višinskis no balkona latviski sauca, lai dzīvo brīvā Latvija. Naivie ļaudis uzgavilē meliem un nenojauta, ka paši padarīti par melus krūvītēm. Presē publicētajā bildē nav grūti pamanīt, ka tā ir fotomontāža. Žoks atrodas pavisam citā vietā un ļaudis skatās sāņus no oratora. Citā bildē, kas nav viltota, redzams, ka iela ir pustukša un lielu tās daļu aizsedz koks. Klasiska viltus ziņa. Cik atpazīstams lielā kaimiņa rokraksts arī šodien, vai ne? Pamēģināsim ar šodienas sajūtām iztēloties, kā būtu, ja tie ļaudis tur uz ielas būtu mēs. Kā valsts iznīcināšana izjūta parasts, ierindas cilvēks? Protams, ka cilvēki bija satraukti. Neziņa par nākotni atmodina glābšanās instinktu. Sākās drudžaina preču iepirkšana un naudas izņemšana no bankām. Maskavas ieceltā valdība rēģēja zibenīgi. Jau vasarā ieviesa limitu noguldījumu izņemšanai. Vēlāk, kad latu aizstāja rublis, katram kontā atstāja tikai 100 latus. Pārējo nozaga. Tāpat kā nozaga visu, ko cilvēki glabāja banku seifos. Tev pašam bija jāierodas bankā un jādod viss seifa saturs. Ja neieradies, seifu vienkārši uzlauza. Nacionalizācijas aktos var lasīt, kādai Almai Čakstei atņemti 1000 lati un 2 miljoni britu mārciņu. Kādai Marijai Fismanai klāt nēskot zelta un sudraba lietas. Pulkstenis, pūdernīca, zupas kausiņš, tabakas doze. Protams, ka cilvēki protestēja. Protams, bez rezultātiem. Skolotāji Abrams un Terēze Tumarkini 24. Augustā Finanšu ministrijai rakstīja: Mēs laipni lūdzam atcelt lēmumu un atļaut mums saņemt vismaz sekojošas lietas. Broša, kas ir mātes kāzu dāvana, pulkstenis, kas man ir jālieto, tehnikas emblēma, kas ir skolnieku dāvana, savienot ar pulksteņa saiti, sudraba trauki 1 kg un 60 gramu kopsvarā, ko mēs lietojam gadiem ilgi. Gandrīz visas aizturētās lietas ir mantojums vai dāvanas. Īpašumu vai lielāku naudas līdzekļu mums nav. Otras laupīšanas vilnis iznīcināja visu privāto biznesu. Jau līdz augustam nacionalizēja gandrīz 1000 uzņēmumu ar vismaz 10 darbiniekiem. Līdz nākamā gada februārim ar 5 darbiniekiem un līdz maijam arī atlikušos mazos veikaliņus. Viss īpašniekiem piedarošais – ēkas, iekārtas, mēbeles, nauda, veikalu preces – viss, ko tu gadiem biji sūri grūti cēlis, tev bez atlīdzības jādod valstī. Vēl trakāk. Kad viss bija atņemts, no tevis vēl piedzina nodokļus par pēdējo biznesa gadu. Helmāram Rudzītim atņēma viņa dibināto apgādu grāmatu draugs un skaņu plašu fabriku Belakord Elektro.
Uzņēmumu naudu viņš bija glabājis Latvijas bankā. Atņēma arī to. Naudas nodokļu nomaksai viņam vairs nebija. 41. Gada pavasarī Rudzītis rakstīja Finanšu tautas komisāram. Velti rakstīja. Pēc savas sociālās izcelšanās esmu strādnieka dēls. Un pie turības tiku vienīgi ar ideju par labu grāmatu sniegšanu tautai par lētu cenu. Esmu nodevis valstī visus savus uzņēmumus priekšzīmīgā stāvoklī un pilnīgi bez parādiem. Arī visus nodokļus esmu kārtīgi maksājis un būtu arī atlikušos nomaksājis. Nebūtu taisnīgi vēl atņemt pēdējos līdzekļus nodokļu nomaksai, tad nodot tiesai kā nodokļu nemaksātāju un atņemt dzīvokļa iekārtu, kura tomēr tālu nevar sekt nodokļu summu. Sociālisma valsts dibinās uz taisnības principiem, kas izpaužas arī visos Staļina konstitūcijas pamatos. Rudzītis bija jauns un apsviedīgs. 44. Gadā viņš no komunistiem aizbēga un vēl gadu desmitiem bija ražīgs izdevējs trimdā. Ļaunāk klājās būvuzņēmējam Ludvigam Neiburgam. Viņš bija jau stipri gados, kad zaudēja gan savu būvfirmu, gan visus īres namus. Viņu no kājām nosita trešais laupīšanas vilnis – namīpašumu nacionalizāciju. Un arī viņam padomju vara lika maksāt nodokļus gandrīz 500 000 latu vēl par 39. Gadu, kad tādas padomju valsts te nemaz nebija. Tiesa aprakstīja visu izputinātā Neiburga mantu. Vēlāk 41. Gada pavasarī personīgās mantas cilvēkiem atņēma jau masveidā ar valdības rīkojumu. Tas bija ceturtais laupīšanas vilnis, visabsurdākais. Iedzīves atņemšana tā sauktajiem nestrādājošajiem elementiem. Par tādiem sauca visus bijušos privātīpašniekus. Tie bija buržuji, kas kļuvuši bagāti uz strādnieku šķiras rēķinu. Pie tevis mājās ieradās trīs cilvēku komisija, plus sētnieks un kaimiņš par liecinieku. Un aprakstīja, es citēju valdības rīkojumu, visas mantas, kuras mājas sadzīvē, ir liekas. Vērtslietas, mēbeles, paklājus, automašīnu, naudu, traukus, gleznas, mūzikas instrumentus, pat grāmatas un apģērbu. Valsts pateica, ka tavas personīgās mantas tev ir liekas un atņēma. Paturēt ļāva katram vienu gultu un divas segas. Divus šķīvjus un karotes, trīs apaupārus, divus mēteļus, divas cepures. Grāmatas tikai tās, kas vajadzīgas darbam. Vērtslietas tikai laulību gradzenus. Ak jā, un vēl divus spaiņus. Paralēli šai laupīšanai tika arī sastādīta aplaupīto cilvēku saraksti. Lielākoties tie bija tie 15 000, kurus deportēja uz Sibīriju 41. Gada 14. Jūnijā. Ludvigs Neiburgs ar kundzi Almu bija paglābušies savās lauku mājās, tāpēc izsūtīja tikai vienu viņu meitu. Rīgā viņu uzdrošinājās atgriezties tuvāk kara beigām. Un tavu pārsteigumu? 44. Gada novembrī Alma Neiburgs raksta Rīgas pilsētas izpildu komitejai. Par manu prombūtnes laiku manu dzīvokli brīvības ielā aizņēmis ģenerālis Dambergs. Gribēju izņemt no dzīvokļa manas nenorakstītās personīgās lietas, bet mani nelaida ieiet. Ievērojot mana vīra lielos nopelnus Latvijas celtniecības laukā, viņa lielo vecumu un nespēju pašam sev uzturs sagādāt, laipni lūdzami izlikt mūsu personīgās mantas un mēbeles un ierādīt mūsu sētas dzīvokli tai pašā namā. Esmu ar mieru ģenerālim atstāt vajadzīgās mēbeles lietošanā. Kā par brīnumu, Neiburgiem tiešām atdeva atlikušās mantas un ļāva ievākties citā daudz mazākā dzīvoklī pašiem reiz piederējušā mājā. Toties ģenerālmajors Valdemārs Dambergs dabūja jaunas mantas no citiem tukšiem dzīvokļiem, arī divus flīģeļus. Buržujiem mūzikas instrumentus atņēma kā liekus, bet padomi ģenerālim sagribējās divus flīģeļus. Krievu kareivim, kas uzvilka sarkano karogu Reihstāgā, uz rokas bija trīs pulksteņi. Piektais laupīšanas vilnis bija vismasveidīgākais. Tas aizmēza visu privātu īpašumu laukos. Jau 40. Gada jūlijā visa zeme tika pasludināta par valsts īpašumu, un zemnieki savas pašu smagā darbā celtās saimniecības drīkstēja paturēt tikai lietošanā. Un arī tikai 30 hektārus. Ja tev piederēja vairāk, to vienkārši atņēma un izdalīja bez zemniekiem. Vissmagāk arī šoreiz sita pa turīgajiem. 41. Gada martā valdība lēba veidot tā sauktos traktoru un zirgu iznomāšanas punktus. Vietas, kur trūcīgie laucinieki varēja no valsts aizņemties lauku tehniku. Kur valsts to ņēma? Elementāri. Atņēma.
Katrā pagastā izvēlējās vienu vissekmīgāko saimniecību, un īpašnieks no tās vienkārši patriets. Uz padomu iestādēm atkal plūda veltas izmisuma vēstules. Austru Ozoliņa no Vitrupes pagasta. Ģimenē esam seši cilvēki. Divi ir pāri par 75 gadiem un divi mazi bērni. Tā kā mums nav inventāra, ar ko zemi apstrādāt, tad ļoti lūdzu dot mums no mūsu bijušās saimniecības vienu arklu, ecēšas, darba ratus un ragavas. Bez visa tā man ir viens liels personīgs lūgums. Man mazai esot nomira vecāki, un mani audzināja vectēvs. Pie viņa arī līdz precībām strādāju. Projām ejot, viņš man dāvināja šķērsdrošku un 1000 latus, par kuriem nopirku zirgu. Tā kā man no mirušā vectēva šī droška ir vienīgā piemiņa, ko būtu ļoti sāpīgi zaudēt, tad ļoti lūdzu man viņu piešķirt, un ja būtu iespējams, tad arī zirgu. Elijas Špunāns no Kārsavas pagasta. Ar politiku nekad neesmu nodarbojies. Tā kā esmu 73 gadus vecs, lasīt un rakstīt nepratējis, kaut cik redzamu sabiedrisko stāvokli nespētu ieņemt. Visu mūžu veicu tikai godīgu darbu. Izaudzēju 10 bērnus, no kuriem 6 dēli. Ar kopējiem spēkiem esam paplašinājuši savu saimniecību no 6 uz 32 hektāriem, kura mums bija vienīgais ienākuma avots ģimenes uzturēšanai. Esam nosusinājuši laukus, apšuvuši ar ķieģeļiem dzīvojamo māju, uzcēluši sīklopu kūti. Apsolos arī turpmāk visus darbus izpildīt laikā un pēc plāna. Par nomas punktu nabagiem pārtaisīja arī Kārļa Ulmaņa dzimtās mājas pikšas. Tolaik tajās saimniekoja viņa brāļdēls Vilis. Ieradās komisija, aprakstīja visu mantu, un jau nākamās dienas vakarā Vilis ar sievu un trim maziem bērniem tika patriekt no mājām. Vēlreiz tajās atgriezās tikai vidējais puika Gunārs. Promējot viņam bija 5 gadi, atgriežoties 56. Lielāko daļu mūža Gunārs bija nodzīvojis Sibīrijā. Pikšās viņš izveidoja muzeju nobendētajai Latvijai un saviem tuviniekiem. Pagājušajā ziemā pats pie viņiem devās. Kad tevi aplaupa vai nogalina tavu tuvinieku, tu sauc palīgā valsti. Bet ko darīt, ja laupītājs un bende ir pati valsts? Neiespējami to šodien iedomāties? Neiespējami tas šķita arī toreiz, bet tieši tā notika. Padomju Savienība cilvēkam atņēma visu. Tēva pulksteni, tēva mājas, tēvzemi un pašu tēvu.